Sabiedrības integrācijas fonds rīt aicina uz starptautisku konferenci, kam dots nosaukums Sabiedrības saliedētības radars. Tajā prezentēs jaunu pieeju, lai iegūtu salīdzināmus rādītājus par Latvijas sabiedrības saliedētības līmeni. Turpmākajās minūtēs vairāk jautāsim Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktorai Zaigai Pūcē. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, saliedētība noteikti daudz runāts temats arī mums šeit rīt panorāmā. Nu, sabiedrības saliedētība, protams, ietver dažādus aspektus. Kas ir tie būtiskākie Latvijas aspekti, runājot tieši par saliedētību? Pirmā lieta, tas jau ļoti labi, ka mēs daudz par to runājam un arī jau lēnām veidojās viedoklis par to, ka sabiedrības saliedētība nav tikai etniskais aspekts, ka tas tiešām ietver ļoti daudzas lietas. Un arī šajā pētījumā un konferencē mēs tieši par to runāsim, ka faktiski, ja mēs līdz šim tas ierastais veids ir bijis, ka mēs skatāmies uz saliedētību tieši no etniskā aspekta un tieši par to, cik tas ir, cik tā spriedze ir liela vai maza, tad šeit, šajā pētījumā un šajā radarā mēs paskatījāmies līdzīgi, kā to dara citās valstīs, krietni vien plašāk. Mēs ņēmām vērā, ka ir ne tikai šīta piederības sajūta, identitātes sajūta, bet ka tomēr saliedētībā ļoti liels lomu spēlē arī sociālās attiecības un, protams, arī ekonomiskā solidaritāte. Un tas ir kaut kas jauns priekš Latvijas, tas nav nekas jauns priekš pasaules. Pasaulē tiešām ir vairāk šādi te indeksi vai radari vai pētījumi, kas to skata, bet priekš mums tas ir kaut kas jauns. Šādi paskatīties uz saliedētību no, nu, varbūt priekš mums citas prizmas, kā tas ir darīts. Tad līdz šim faktiski tikai etniskā piederība. Piederība, vienota vēstures izpratne, valodas lietošana, tie bija tie aspekti, kurus mērīja līdz šim un kuriem sekoja līdzi un skatījās, vai tie rādītāji uzlabojās vai nē. Un kas šajā pētījumā tad ir tie būtiskākie secinājumi, varbūt varat ieskicēt? Viens no tiešām būtiskiem secinājumiem, kas, manuprāt, priekš atkal Latvijas ir kaut kas tāds jauns, ir tas, ka mēs pamanījām, pateicoties tam, ka mēs paskatījāmies plašāk un paskatījāmies arī uz šīm sociālām attiecībām un ekonomisko solidaritāti, tad mēs pamanījām, ka patiesībā lielā daļā jautājumu, kur cilvēkiem atšķirās viedokļi, izteiktāk parādās atšķirība nevis tieši etniskajā aspektā, bet paaudžu aspektā, izglītības aspektā un ieņēmuma aspektā. Un bieži vien cilvēki ar zemākiem ieņēmumiem vai, teiksim, sliktāku izglītību uzskata vienā veidā un savukārt atkal citi cilvēki uzskata otrā veidā. Un arī paaudžu aspektam ir ļoti liela nozīme, ko mēs pamanījām, kas ir lietas, kas droši vien ir jāņem vērā, jo, teiksim, mums ir aptuveni 25 rādītāji, ko mēs esam skatījušies. Šis ir arī pētījumam tāds pirmais posms, lai izstrādātu tādu, ja tā var teikt, ideālo instrumentu, ko pēc tam atkārtot, lai varētu regulāri sekot līdzi. Bet, ja daļā rādītāji mums satraukuma nav, tiešām mēs esam Eiropas Savienības un Baltijas valstu līmenī vidēji, ja rādītāji plus mīnus klāt, tad ir, protams, daži aspekti, kas kaut kur izlec un kas tad ir skaidri, ka tam arī droši vien būtu jāpievēršās. Piemēram? Par kuriem radījumiem, teiksim, ir satraukums un par kuriem tad nav satraukums mūsu valstī? Visu, protams, es nevarēšu nosaukt, bet tās lietas, kas ir izlekušas, tad viena lieta ir, šis te paaudžu aspekts, ko es jau minēju. Kaut vai, piemēram, mēs secinām, ka Latvijā interneta pārklājums ir ļoti labs, bet tieši vecākai paaudzē pēc 65 gadiem jau ir diezgan liels procents cilvēku, kas netiek pie interneta, kas nozīmē, teiksim, tādā saliedētības izpratnē, tātad viņi nevar laicīgi, varbūt, ieraudzīt ziņas, medijpratību, visi šie te pārējie, arī valsts drošības jautājums ir. Tad mēs esam pamanījuši arī šo te aspektu, ka, jāsaka, varbūt tas ir tāds negatīvais, ka tiešām mums ir sliktākais rādītājs Eiropā vidēji attiecībā uz cilvēkiem, kas uzskata, ka ir labi slēpt savus ienākumus vai nemaksāt nodokļus par tiem. Latvijā tie ir 18%, salīdzinoši Eiropā vidējais rādītājs ir 7%, un arī Lietuvā un Igaunijā tie ir attiecīgi 10% un 8%. Tā kā tā ir viena no lietām, kas būtu jāskata, jo vienlaikus cilvēki saka, ka viņi ar korupciju pēdējā gada laikā faktiski
faktiski nav saskārušies. Nu, otra lieta, protams, ir arī uzticēšanās valsts institūcijām, kas arī, kur, protams, arī parādās šis te ienākuma izglītības aspekts, bet vienlaikus, nu, teiksim, mums ir ticis runāts jau par to, ka parlamentam valdībai ir zema uzticēšanās, bet tur es gribu teikt, ka šis rādītājs mums ir līdzīgs kā Eiropā vidēji, bet rādītāji, kuri mums ir zemāki, kas arī liek varbūt vairāk padomāt, ir uzticēšanās mediķiem, uzticēšanās policijai, nu, tieslietu sistēmai, nu, tās ir lietas, kur arī Baltijas valstu kontekstā mums tomēr tie rādītāji ir sliktāki, un kāpēc es šos aspektus visus minu, jo saliedētības kontekstā ļoti būtisks aspekts ir šī te vienoto mērķu izpratne, vienotā sajūta, ka tu esi pieņemts. Nu, respektīvi, to var salīdzināt līdzīgi kā ar ģimeni. Saliedētība nav viena viedokļa esamība valstī. Tas ir tāpat kā ģimenē. Mums varbūt katram dažāds arī paaudžu kontekstā varbūt atšķirīgi viedokļi. Bet jautājums, vai cilvēki jūtas šeit pieņemti, vai viņi jūtas droši, arī šis bija viens no aspektiem, ka, nu, diemžēl, tikai 47% uzskata, ka viņi brīvi var paust savus viedokļus, savus politiskos uzskatus un tā tālāk. Šie visi ir tādi būtiski jautājumi saliedētības kontekstā, kurus mēs līdz šim neredzējām, tāpēc, ka mēs skatījāmies tikai caur etnisko prizmu. Un šobrīd tad mēs viņus esam ieraudzījuši, un tad mums par to noteikti būtu jārunā, kā to risināt. Bet jūs arī sakat, ka risināšana varētu būt tāda kopīga, un uz to jau arī norāda šie rezultāti, jo nu, diezgan loģiski liekas, ja nav uzticēšanās valsts iestādēm, kad ir arī tad šī ēnu ekonomika, jo liekas, ja jau neusticās, tad var arī nemaksāt nodokļus. Kādi varbūt ir tad jūsu tie ieteikumi pēc pētījuma? Nu jā, mēs kā politikas ieviesais esam veikuši šo te izpēti, un konferences mērķis kā reize ir sasaukt kopā gan politikas veidotājus, kas tālāk pieņem lēmumus un lēmumu pieņēmējus, gan, protams, arī darbdevējs, nevaldības organizācijas, jo saliedētība ir ļoti tāds salikts jautājums. To nevar uzticēt tikai vienai institūcijai vai vienam cilvēkam un cerēt, ka viss notiks pats no sevis. Nu, lūk, un tas mūsu priekšlikums ir tāds, nu, tad pirmā lieta ir būtiski nofiksēt šo fotogrāfiju, un šobrīd tas saspīlējums gan mums valsts iekšā, gan globāli ir pietiekami liels, tad mēs esam uz šo brīdi konstatējuši, kāda ir tā situācija. Un no šī brīža, teiksim, konferencēm mēs arī ieklausoties dažādos startautiskos ekspertos un viņu, nu, kā lai saka case studies, ja, tas pieredzes stāstos, mēs centīsimies atrast labākos risinājumus šim problēmam, iemeslus iespējams, jo daži no jautājumiem prasa padziļinātu izpēti, kāpēc mēs atšķiramies tik ļoti no Igaunijas un Lietuvas, ja ne no Eiropas Savienības kopumā. Un tad tas gala rezultāts ir, viens ir šī te instrumenta izstrāde līdz galam, lai viņš varētu tikt izmantots turpmāk atkārtoti. Un otra lieta ir konkrēti ieteikumi politikas veidotājiem, kas tad būtu jādara vai kā viņi saredz, kā mēs varētu risināt šīs problēmas. Ņemot vērā visu jūs šorīt teikto un arī to, protams, arī starptautisko ģeopolitisko situāciju, vai tas nozīmē, ka Latvijai tādā sabiedrības saliedētībā ir lielāki un vairāk izaicinājumi nekā citās Eiropas valstīs? Es teiktu gluži pretēji. Tā ir tā varbūt nomierinošā ziņa, ko šobrīd paskatoties uz visiem šiem 25 rādītājiem un redzot to, kā ir Eiropas Savienībā vidēji, mēs esam diezgan līdzīgi. Tie manis nosauktie aspekti ir drīzāk tādi, nu, kā lai saka, lietas, kas izlec, kur, teiksim, mēs varētu darboties, un tad mēs iespējams varētu pacelt tos savus rādītājus. Bet kopumā... Jūs minējāt, ka nejūtās droši iedzīvotāji. Jā, bet šajā kontekstā tas bija nevis par vispārējo drošību, bet par viedokļu paušanu. Nu, tas ir viens no aspektiem, kur mēs atšķiramies. Bet kopumā, ja mēs skatāmies no 25 rādītājiem, tad vairums rādītāji mums ir līdzīgi kā Eiropas Savienībā vidējais rādītājs. Bet nu, pielikt noteikti ir kur daudz. Noteikti, jo mēs vienmēr varam tiekties uz labāko rādītāju, nevis vidējo rādītāju. To arī vajadzētu darīt. Nu, lūkosim, kā tad politikas veidotāji šo arī ņems vērā. Paldies, un lai tad rītdien arī šī konference tādu konstruktīvi ar visām iesaistītām pusēm, kā minēt, gan ar valdības pārstāvjiem, gan nevaldības pārstāvjiem, visām citām organizācijām. Paldies šorīt paldies, par sarunu. Paldies. Sabiedrības integrācijas fonda sekretāra direktore Zaiga Pūts šeit arī tā pie mums.